Folkloristas Ritas Strejas rokās esošā grāmata ar spilgti zaļo karikatūru uz vāka ir jaunākais un apjomīgākais pārskats par to, kas 9 gados noticis Latvijas literatūrā. Nepārsteidz, ka atslodzēja pētījuma autori labprāt pajoko. Darbs pie monogrāfijas aizsācies jau 2015. Gadā un autoriem bijis jāizlasa 100 grāmatu. Jau šādā diezgan mazā laika nogriezienī mēs redzam, ka ir lietas, kuras vienkārši ir atšķirīgas. Piemēram, ienāk emigrācijas tēma vairākos darbos, parādās uzplaukstu veselī žanri kā fantāzijas un fantastikas literatūra. Pavisam grāmatā ir 14 autori, ne tikai rakstnieki, dzejnieki un ar literatūru saistīti pētnieki, bet arī, piemēram, teātra kritiķi. Man liekas, tas ir ļoti labi, ka literatūra nav tikai šaurs kaut kāds geto, bet ka literatūra tā kā izplūst uz pārējām visām kultūras nozarēm un sadarbojas un ietekmē, un cilvēki lasa grāmatas un viņiem tas interesē. Katrs no autoriem grāmatā pievērsies kādas konkrētas tēmas un problēmas pētniecībai. Un folkloriste Rita Treja, kurai grāmata ir zināma sansolis no ierastā, pētījusi biogrāfiskos aspektus viņu tik interesējošā bērnu literatūrā. Tur paties ir no Dainu tēva un Kārļa Ulmaņa līdz Nīčem un Hitleram, kas tiek pieminēti bērnu literatūrā, tas varētu būt pārsteidzoši. Latviešu literatūra patiesi nevaida gausi kaut kur, bet ir ļoti daudzveidīga un spilgta arī dzēna. Man prieks par šiem gadiem, kas bijuši, un arī par turpinājumu, kas tiem seko. Līdzīgās domās ir arī dzejnieks Artis Ostups, kurš grāmatā raksta par modernisma ietekmi latviešu dzejā. Mūsdienu dzejā nav tāda vērā ņemama dzejnieka, kurš nebūtu kaut kā ietekmējis no modernismu. Kaut vai tas, ka mēs šodien rakstām bez komatiem, bez pieturzīmēm, ar mazajiem burtiem un bez askaņām, tā jau arī ir modernisma ietekme. Tā šobrīd ir tik vispārīga parādība, ka to būtu muļķīgi izcelt kā kaut kādu unikālu lietu. Vairāk nekā 400 lapušu biezā monogrāfija nēso domāt tikai šauram teorētiķu lokam. Tā varot noderēt arī skolēniem un studentiem un kļūt par noderīgu špikeri padomdevēju lasītājiem, kuri kādu vērtīgu lasāmvielu palaiduši garām. Tāpat cerēts, ka apkopojums uzlabos dialogu starp pētniekiem un rakstniekiem, tāpēc arī grāmatas vākam izmantotā karikatūra par šo dialogu nav nejauša. Varbūt šis dialogs ir emociju pārpilns un varbūt kāds jutīsies aizskarts vai varbūt tieši otrādi glaimots, ieraugot savus darbus apspriestus šajā grāmatā, taču man šķiet svarīgi, ka šī saikne pastāv un ka cilvēkiem rūp literatūra un rūp diskutēt un rakstīt par literatūru. Ņemot vērā plaukstošo literatūras eksportu, šai grāmatai noteikti sekošot arī turpinājums. Zana Brikmane, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.